Šogad svētku noformējums Liepājā būs ne tikai pilsētas centrā, bet arī pilsētas mikrorajonos un arī karostā. Un šogad ir prieks, kad adventa noformējums ir ne tikai pilsētas baznīcās, bet arī ārpus baznīcas sienām pilsētas ielās, pilsētas centrā, kur rožu laukumā ir lielais adventas vainags, kur katru nedēļu iedegsim jaunu svecīti. Un prieks, ka Liepāja šobrīd atkal var lepoties ar vienu jaunu svinēšanu, advents svinēšanas pasākumu. Šajā ziņā Liepāja ir kā piemērs gan Rīgai, gan Ventspilī, kur vienu dienu notiek advents svinēšanas svētki, nākošā dienā mēs atklājam pilsētas egli. Šajā gadā un nākošajā gadā, pat līdz februāra sākumam, pilsētas ielās mēs redzēsim gan rūķus, gan dažādas apgaismas pie baznīcām, kā projekts Dieva gaisma, gan pilsētas egle un citi skaistie noformējumi garāku laiku.